7. oktobrī Tīnūžu tautas namā tikās vietējie zemnieki, cūku audzētāji, iedzīvotāji un mednieki, lai noskaidrotu, kādi Afrikas cūku mēra biodrošības pasākumi jāveic cūku novietnēs. Nu, šīs puses teritoriāli ir Lielvārdes Ķeguma, Ikšķiles un Ogres novads, kuri patreiz ir zonā, kura ir riska zona un kurā ir ierobežojumi medniekiem attiecībā uz cūgais izvešanu ārpus teritorijas un uz mājas cūkām, tas attiecās tā kā uz biodrošības pasākumiem. Kādi ir šie biodrošības pasākumi? Biodrošības pasākumi ir lielajām saimniecībām, kurām ir arī cūkas, vaislas cūkas, tiem ir jānodrošina pilnībā Ministru kamerā 621. noteikumu biodrošības pasākumu dzīvnieku novietnēs ieviešana, kuros noteikumos ir noteikti ļoti daudz tie pasākumi. Ir tādas pašpatēriņu novietnes, kurās šie, no šiem noteikumiem ir tikai atsevišķi punkti jāievēro. Nu, par to visu mēs viņiem izstāstam. Biodrošības pasākumi jāievēro visiem cūku audzētājiem, jo mēris izplatās ļoti strauji, un cūkām tas var būt letāls iznākums. Ir jābūt ievērotam biodrošībai novietnēs, jo, nu, kad, lai nepiekļūtu nepiedarošas personas, dzīvnieki, meža zvēri, lai nepiekļūtai novietnē, ir jābūt noteikti turētiem dzīvniekiem novietnē, nevar turēt viņi ārā aplokos, jānodrošina dezinfekcijas, deratizācijas pasākumi, jānodrošina šī blakus produktu savākšana, jānodrošina noteikti ir pašiem vai arī, ja viņu novietnē kāds vēlās iekļūt, ir jānodrošina tērpam, ar kādu viņš var apmeklēt šo novietni. Nu, ir arī jābūt, lielām novietnēm ir jābūt arī priekšā jau dezo barierai, ir jābūt noteikti iežogotai teritorijai. Nu, tur ir atkal nianses, kuras attiecās uz lielajiem, kuras attiecās uz tādiem, kuri audzēja pašpatēriņa vajadzībām. Nu, šodien es uzzināju ļoti daudz jaunu par drošības pasākumiem, kas jāveic būs papildus ar tiem, ko veicu. Kādas tad līdz šim jūs pasākumus veicu? Nu, man ir ļoti ierobežota piekļuve, kurš katrs tur netiek tā nu, staigāt. Nelaižu nevienu bez vajadzības. Pa tiem dezo paklājiem, kas ir, it kā man jau tāds arī ir. Un ja transports iebrauc no ārpuses svešs, tad arī jādezinficē transports. Nu, vēl visādi daudz jautājums. Ko līdz šim jau veicāt? Nu, līdz šim jau to paklājiņas es ieviesu uz savā kultī. Un arī, tā kā man tur brauc arī piena transports iekšā, tad man ir tas apstrādei piena, nu, iebraukšanas svešam transportam iekšā apstrādei arī dezinfekcija. Sākot ar 9. oktobri, cūku audzētājiem ir dots 3 mēnešu ilgs laiks, lai izvēlētos veikt drošības pasākumus vai cūkas nokaut, pēc tam par to saņemot kompensāciju. Sintija Lukša, Jānis Akmeņkalns, Ogres televīzija.